Kas noticis ar jūsu putekļu sūcēju? Brīdī, kad jūs to ieslēdzat, tas sāk aizsērēt, un tas nozīmē, ka sūkšanas un tīrīšanas jauda ir vāja. Iepazīstieties ar Navigator Lift Away. Tas ir jaunākais statiniskais putekļu sūcējs ar grozām vadības rokturi. Turklāt tas uzsūc itin visu, neko neatstājot uz grīdas. Šis Navigator Lift Away ir izstrādāts ar absolūti noslēgtu sistēmu, kas pēc zinātniskām aplēsēm ievērojami samazina alergēnu izplatīšanos telpā. Pēc vērtējuma skalas no 1 līdz 5 es tam liktu 5. Viennozīmīgais arī liktu 5. Nav iespējams atrast putekļu sūcēju par tādu cenu tādā kvalitātē. Lietot navigātori ir daudz vieglāk par to, ko līdz šim esmu izmantojusi. Ar šo nelielo iesūkšanas caurulu var darīt visu, kas vajadzīgs. Sveicināti un laipni lūdzam pie mums! Man ir liels prieks būt šodien šeit un iepazīstināt jūs ar jaunākās paaudzes pārstāvis Shark navigātoru līnijas putekļu sūcēju. Šis ir jaunais navigātoru Lift Away, un lai parādītu, ko es ar to domāju, ļaujiet jūs iepazīstināt ar Shark direktoru Marku Rozenu. Sveika, Emi, kā klājas? Sveiks, lieliski! Šis jaunais navigātoru Lift Away ir vienreizējs. Tas ir vieglāks, klusāks un jaudīgāks. Turklāt apskatieties uz šo! Uz grozāmo rokturi! Tas vēl lielākā mērā atvieglos uzkopšanas darbus mājās, apkārt mēblēm. Paskatieties, cik ātri es visu varu uzkopt! Man tas patīk! Amy, ir vēl kaut kas, ko spēj Navigator Lift Away. Tas ir izstrādāts pēc jaunas tehnoloģijas, pateicoties kurai. Tas notur sevī 99,99% no pat vissīkākajām putekļu daļiņām, neļaujot tām nonākt gaisā, kuru jūs elpojat. Lieliski! Izklausās, ka jaunais Navigator Lift Away ir tas, kas nodarīs ikvienam. Manam vīram ir alerģija pret putekļiecītēm, tādēļ visā mājā mums ir gaisa attīrītāji. Bet mans vecais putekļsūcējs daļu no izsūktajiem putekļiem izlaida atpakaļ gaisā. Tas nebija labi, tādēļ man ļoti patīk šī tehnoloģija, kas ļauj putekļsūcējiem paturēt visus putekļus iekšpusē. Lietot navigātoru ir daudz vieglāk nekā jebkuru citu putekļsūcēju. Ar to es varu pāriet no paklāja tīrīšanas uz grīdas tīrīšanu, nemainot uzgaļus. Es vienkārši izslēdzu paklāja dauzāmo, tas nezaudē sūkšanas jaudu. Citiem putekļu sūcējiem arī ir pilnīgās noslēgšanas tehnoloģija, bet ne visiem šī tehnoloģija ir izstrādāta līdzīgi. Tieši tādēļ vēlos jums parādīt šo. Mums te ir ļoti smalki industriālie putekļi, kurus izmantosim putekļu sūcēju testēšanai, un šie putekļi rada aizsērējumu putekļu sūcējos. Tātad mēs piepildījām abus putekļu sūcējus ar tik daudz dažāda veida putekļiem, cik varētu būt uzkrājušies 6 mēnešu laikā. Tagad es lūkšu uzsūkt šīs bumbas, es darīšu to pašu, un apskatīsimies, cik liela ir sūkšanas jauda abiem putekļu sūcējiem, kuros ir uzkrāts liels daudzums putekļu. Labi, sākam! Sākam! Gatavā? Aiziet! Aiziet! 1, 2, 3, 4... Oh! Paskatieties uz šo! Kas par jaudu! Paskatieties, šīs bumbas ir diezgan smagas. Šī ir laba jauda. Eksperiments parādīja, ka ne visiem putekļsūcējiem jaudas tehnoloģija ir izstrādāta vienādi. Viņi solīja, ka tas nodrošinās pilnīgu izsūkšanu, un solījums ir piepildījies. Tas vienmēr visu izsūc. Es to patiesi iesaku visiem saviem draugiem. Tas, ko es tagad gribētu izdarīt, ir parādīt jums pats, ko es biju domājis, sakot, ka tas iztīra pilnīgi visu. Testa nolūkos dziļi paklāja šķiedrās ar rulli tika ierīvētas smiltis. Un tagad jūs varēsiet redzēt, cik daudz smilšu tiks izsūktas. Sarunāts. Vai esi gatava? Esmu gatava. Labi. Sākam. Aiziet. Labi, tagad izņemsim putekļu tvertni. Un šeit man ir mērtrauks. Nāc. Izbēr to šeit? Jā, izberam tieši šeit. Un tie iekritīs mērtraukā. Labi. Un tagad apskatīsimies, kas mums ir sanācis. Wow! Tā ir milzīga, milzīga atšķirība. Redzi, cik daudz vairāk smilšu ir izdevies savākt navigātoru. Kad mēs sakām, ka varam iztīrīt visu, mēs domājam tieši to. Jā! Turpinājumā paskatīsimies, kā navigātoru Lift Away atbrīvojas no māja dzīvnieku spalvām. Kas noticis ar jūsu putekļu sūcēju? Brīdī, kad jūs to ieslēdzat, tas sāk aizsērēt, un tas nozīmē, ka sūkšanas un tīrīšanas jauda ir vāja.
Tagad man ir mīļākais putekļsūcējs, un tas ir Navigator Lift Away. Iepazīstieties ar Navigator Lift Away. Tas ir jaunākais statiniskais putekļsūcējs ar grozāmu vadības rokturi. Turklāt tas uzsūc itin visu, neko neatstājot uz grīdas. Šis Navigator Lift Away ir izstrādāts ar absolūti noslēgtu sistēmu, kas pēc zinātniskām aplēsēm ievērojami samazina alergēnu izplatīšanos telpā. Vairākus gadus putekļsūcēju ražotāji ir apgalvojuši, ka HEPA filtri ir vislabākais veids, kā uzsūkt putekļus un atbrīvoties no alergēniem. Ir pienācis laiks uzzināt šo mazo putekļaino noslēpumu. Patiesībā, ja jūsu putekļsūcēju sistēma nav pilnībā noslēgta, tajā esošie putekļi un alergēni nokļūst atpakaļ gaisā, vēl nesasnieguši HEPA filtru. Pateicoties Navigator Lift Away pilnīgi noslēgtai sistēmai, 99,99% putekļu un alergēnu tiek paturēti putekļsūcējā. Lift Away ir iegūs Britu alerģijas fonda sertifikātu, bet ar to Shark vēl nav parādījis visu. Lift Away ne tikai spēj uzsūkt pilnīgi visu, tas ir viegli pārvietojams un statinisks. Putekļu sūkšana vēl nekad nav bijusi tik viegla. Viennozīmīgi 5 zvaigžņu putekļsūcējs. Vērtējot to skalā no 1 līdz 5, es tam liktu 5. Viennozīmīgi es arī liktu 5. Iegādājoties jauno Shark Navigator Lift Away, jūs maksāsiet par kvalitāti un ērtībām. Vairs nekādu putekļu, kas nonāk gaisā pēc paveikta darba, vien par 149 latiem un 90 centīmiem. Papildus dāvanā saņemsiet Shark Steam Lit, statinisku tvaikas lotu pilnīgai tīrībai jūsu mājās. Tas nozīmē, ka jums būs jaudīgs paklāja tīrītājs, izcils grīdas tīrītājs, un jūs varēsiet uzkopt arī citas virsmas. Mājdzīvnieku spalvas pazudīs kā nebijušas, ja izmantosiet turbo birsti spalvu savākšanai. Pateicoties Lift Away grozāmajam rokturim, jūs viegli un bez piepūles varēsiet uzkopt virsmu ap mebelēm. Kad būsiet beiguši darbu, nospiediet pogu un putekļu tvertnes tīrīšana būs paveikta. Nav iespējams atrast citu putekļsūcēju par tādu cenu tādā kvalitātē. Lietot navigātori ir daudz vieglāk par to, ko līdz šim esmu izmantojusi. Ar šo nelielo iesūkšanas cauruli var darīt visu, kas vajadzīgs. Zvaniet un pasūtiet Navigator Lift Away kopā ar dažādiem uzgaļiem uzkopšanai, vēl papildus 60 cm uzgali un turbo birsti mājdzīvnieku uzpalu savākšanai, kā arī dāvanā saņemsiet Shark Steam Lit tvaikas lotu. Ar visām savām lieliskajām īpašībām mans jaunais navigātors pārspējas jūsu priekšstatus par labu putekļsūcēju. Zvaniet tūlīt un izmēģiniet jauno navigātoru Lift Away savās mājās. Iegādājoties jauno Shark Navigatoru Lift Away, jūs maksāsiet par kvalitāti un ērtībām. Vairs nekādu putekļu, kas nonāk gaisā pēc paveikta darba, vien par 149 latiem un 90 centīmiem. Papildus dāvanā saņemsiet Shark Steam Lit, statinisku tvaikas lotu pilnīgai tīrībai jūsu mājās. Tās spēja rotēt 180 grādu platumā padarīs vienkāršu tīrīšanu pat vismazākajās telpās. Mūsu piedāvājums nozīmē, ka jums būs jaudīgs paklāja tīrītājs, izcils grīdas tīrītājs un jūs varēsiet uzkopt arī citas virsmas. Mājdzīvnieku spalvas pazudīs kā nebijušas, ja izmantosiet turbo birsti spalvu savākšanai. Pateicoties Lift Away grozāmajam rokturim, jūs viegli un bez piepūles varēsiet uzkopt virsmu ap mēbelēm. Kad būsiet beiguši darbu, nospiediet pogu un putekļu tvertnes tīrīšana būs paveikta. Iegādājieties Shark Steam Navigator Lift Away putekļsūcēju un dāvanā saņemsiet Shark Steam Lit tvaikas lotu pilnīgai tīrībai jūsu mājās. Es dienā frizēju apmēram 6 suņus. Man patīk pārvietojamais formāts. Tas ir viegls un vienkārši lietojams. Ar to ļoti viegli ir izsūkt mājdzīvnieku spalvas no visgrūtāk aizniedzamajām vietām. Tas atvieglo manu darbu. Lieliski! Mans mazais draugs Džeiks met spalvu. Viņš un viņa mazie draugi spēlējās uz šī paklāja un atstāja to šādā izskatā. Nu ko, pie darba? Šeit ir ļoti daudz mājdzīvnieku spalvu. Mūsu birste ir izstrādāta tā, lai visas spalvas nokļūst tieši putekļu tvertnē. Tās nepielīd pie birstes. Arī viss, kas tiek izsūkts no paklāja, visi putekļi un alergēni līdz ar tiem nonāk šajā tvertnē. Šīs putekļsūcējs ir izcili piemērots tiem, kam mājās ir mājdzīvnieki, un tiem, kuri cieš no dažādām alerģijām. Paskaties! Apbrīnojami! Ja tev ir alerģija no mājdzīvnieku spalvām vai parastajiem putekļiem, tev ir nepieciešams tāds putekļsūcējs, kas ir pilnībā aizvarams un neļauj putekļiem un alergēniem nokļūt atpakaļ gaisā. Bet vai tad lielākajai daļai putekļsūcēji nav HEPA filtri? Ir, un HEPA filtri ir lieliski. Starp citu, arī mūsu jaunajam navigātor ir HEPA filtrs. Atšķirība ir tā, ka mūsu putekļsūcēja antialerģiskā pilnīgās noslēgšanas tehnoloģija aizver to tik cieši, ka 99% visu putekļu daļiņu paliek tā iekšpusē un neļauj nonākt atpakaļ gaisā, kuru elpojam. Vairs nekādas šaudīšanas. Beidzot ir dzīvnieku mīļotājiem un alerģiskiem cilvēkiem piemērots putekļsūcējs. Tas ir lieliski. Šie divi puikas katru dienu atgādina.
Kāpēc mums ir vajadzīgs labs putekļsūcējs? Jūs jau redzat, viņš ir balts un mīl gulēt uz sarkanā dīvāna. Pēc tam, kad esmu izsūkusi augšu, es tīru apakšu, jo kaķa spalvas nokļūst visur. Navigātora liftu vēja ir daudz klusāks par manu veco putekļsūcēju. Tagad šis ir mans mīļākais putekļsūcējs, mans jaunais navigātora liftu vēja. Mark? Kāpēc tu to sauc liftu vēju? Redzi, kad tev ir tāda brīnuma nuiņa kā šī, tu nospier šo pogu un iegūsti portatīvu ierīci, kas uzsūc visu bez atlikuma tieši tad, kad tu to vēlies, un pavisam viegli. Man patīk šī tvertne, ar to es varu pārvietoties pa māju bez problēmām. Man ir viegli manevrēt starp mēbelēm un dažādiem izvirzījumiem. Man patīk tas, ka tam ir tvertne. Tā ir viegla un vienkārši lietojama. Man vairs nav jānopuls, lai uznestu veco putekļsūcēju pakāpnēm. Tas ir tik viegls, ka var to panesturot ar vienu pirkstu. Mark, tu mums stāstīji par jauno grozāmo rokturu, kura manevrēšanas spējas ir iegājušas pavisam citā līmenī. Es esmu izdomājusi jaunu uzdevumu, lai pārbaudītu navigātoru jauno grozāmo rokturi. Vēlu veiksmi! Ar šo mans grozāmais rokturis noteikti spēja tikt galā. Lai tā būtu! Vai arī es varu lūgt glāzi? Navigātora liftu vēja ir lieliskas manevrēšanas spējas. Tas piekļūst vietām zem gultas, starp krēsliem, apkārt lielajām mēbelēm. Tā sūkšanas jauda ir kolosāla. Tas savāc visu, kas atrodas uz grīdas. Pat putekļus, kas nav saskatāmi. Kas noticis ar jūsu putekļsūcēju? Brīdī, kad jūs to ieslēdzat, tas sāk aizsērēt, un tas nozīmē, ka sūkšanas un tīrīšanas jauda ir vāja. Tagad man ir mīļākais putekļsūcējs, un tas ir navigātora liftu vēja. Iepazīstieties ar navigātora liftu vēja. Tas ir jaunākais stateniskais putekļsūcējs ar iespēju to pārveidot par rokas putekļsūcēju, nemainot tā sūkšanas jaudu. Šis navigātora liftu vēja ir izstrādāts ar absolūti noslēgtu sistēmu, kas pēc zinātniskām aplēsēm ievērojami samazina alergēnu izplatīšanos telpā. Vairākus gadus putekļsūcēju ražotāji ir apgalvojuši, ka HEPA filtri ir vislabākais veids, kā uzsūkt putekļus un atbrīvoties no alergēniem. Ir pienācis laiks uzzināt šo mazo putekļaino noslēpumu. Patiesībā, ja jūsu putekļsūcējs nav aprīkots ar pilnīgās noslēgšanas sistēmu, tajā esošie putekļi un alergēni nokļūst atpakaļ gaisā, vēl nesasnieguši HEPA filtru. Pateicoties navigātora liftu vēja pilnīgās noslēgšanas sistēmai, 99,99% putekļu un alergēnu tiek pilnībā paturēti putekļsūcējā. Liftu vēja ir iegūst Britu alerģijas fonda sertifikātu, bet ar to Shark vēl nav parādījis visu. Liftu vēja ne tikai spēj izsūkt pilnīgi visu, bet tas turklāt ir portatīvs un statenisks. Putekļu sūkšana vēl nekad nav bijusi tik viegla. Viennozīmīgi 5 zvaigžņu putekļsūcējs. Vērtējot to skalā no 1 līdz 5, es tam liktu 5. Viennozīmīgi es arī liktu 5. Iegādājoties jauno Shark navigātoru liftu vēja, jūs maksāsiet par kvalitāti un ērtībām. Vairs nekādu putekļu, kas nonāk gaisā pēc paveikta darba, vien par 149 latiem un 90 centīmiem. Papildus dāvanā saņemsiet Shark Steam Lit, statenisku tvaikas lotu pilnīgai tīrībai jūsu mājās. Tas nozīmē, ka jums būs jaudīgs paklāju un izcils grīdas tīrītājs. Jūs varēsiet uzkopt arī virs grīdas esošās mēbeles un priekšmetus, bet mājdzīvnieku spalvas pazudīs kā nebijušas, ja izmantosiet turbo pirsti spalvu savākšanai. Pateicoties grozāmajam rokturim, jūs bez piepūles varēsiet uzkopt apkārt mēbelēm, un kad būsiet beiguši darbu, nospiediet pogu un putekļu tvertnes tīrīšana būs paveikta. Nav iespējams atrast putekļsūcēju par tādu cenu un tādā kvalitātē. Lietot navigātori ir daudz vieglāk nekā jebko, ko līdz šim esmu izmantojusi. Ar šo nelielo iesūkšanas cauruli var darīt visu, kas vajadzīgs. Pasūtiet tagad un saņemiet navigātoru liftu vēja kopā ar dažādiem uzgaļiem plus papildus 60 cm uzgali un turbo birsti mājdzīvnieku spalvu savākšanai. Ar visām savām lieliskajām īpašībām mans jaunais navigātors pārspējas jūsu priekšstatus par labu putekļsūcēju. Zvaniet tūlīt un izmēģiniet jauno navigātoru liftu vēja savās mājās. Viss, ko es palūkšu, ja jums patiks navigātora liftu vēja, pastāstiet par to saviem draugiem. Šis ir vislabākais piedāvājums, kādu es jebkad esmu izteicis, tādēļ piezvaniet jau tūlīt pat. Iegādājoties jauno Shark navigātora liftu vēja, jūs maksāsiet par kvalitāti un ērtībām. Vairs nekādu putekļu, kas nonāk gaisā pēc paveikta darba. Pasūtiet to tikai par 149 latiem un 90 centīmiem. Papildus dāvanā saņemsiet Shark Steam Lit, statenisku tvaikas lotu pilnīgai tīrībai jūsu mājās. Tas spēja rotēt 180 grādu platumā, padarīs vienkāršu tīrīšanu pat vismaz
vismazākajās telpās. Mūsu piedāvājums nozīmē, ka jums būs jaudīgs paklājtīrītājs, izcils grīdas tīrītājs un jūs varēsiet uzkopt arī citas virsmas. Mājdzīvnieku spalvas pazudīs kā nebijušas, ja izmantosiet turbo birsti spalvu savākšanai. Pateicoties grozāmajam rukturim, jūs bez piepūles varēsiet uzkopt apkārt mēbelēm. Kad būsiet beiguši darbu, nospiediet pogu un putektvērtnes tīrīšana būs paveikta. Iegādājieties Shark Steam navigātoru Liftway putekstūcei un dāvanā saņemsiet Shark Steam Lift, vai kas lotu pilnīgai tīrībai jūsu mājās.